Čau! Labdien, ikvienam. Man gan, te ir tik daudz pazīstams sejas, man godu vārds gribas visiem jums dot labāk drīzāk divas bučas uz vaigiem. Un īstenībā mans stāsts jau arī būs patiesībā par bučām un par mīlestību, par ko gan vēl, jo tas viss ir aizsācies ļoti sen. Kad man bija kādi gadi, varbūt pieci, es savās dzimtajās pilsētā Cēsīs daudz dzīvokļu namu priekšā sēdēju, un man uzstājīgi vajāja fantāzijas par to, kā man saņemt visu māmu, tēti, kaķi, brāli, kaimiņus, mašīnas vienā kaudzē, jo man nemitīgi gribējās visu samīļot, un es nekā nevaru izdomāt, kā to vispār izdarīt. Un otra no vīzijām bija, es skatījos uz debesīm un uz zemi, un man vienmēr likās, tā nevar būt, ka tur ir tikai zeme un tur tikai mākoņi. Noteikti aiz mākoņiem ir kaut kas vēl, un ja izrokas caur zemi, tad noteikti arī tur ir kaut kas vēl. Es par to biju pārliecināta. Nu, lūk, un kopš tā laika, kad šīs vīzijas man patiešām ļoti vajāja, pagāja daudz gadi līdz brīdim, kamēr es stāvu šeit jūs acu priekšā, un stāstīšu par šiem nestandartu projektiem, kas nu, dodas pasaulē tādu sprīdīšu cienīgu gājienu, ka man pašai mati ceļās stāvs, jo nu jau valsts stāv rindā uz to. Un patiesību sakot, tur ir tikai viens magnēts – radošums. Un radošums totāli naudas trūkuma pēc. Un jā, kopš tā laika ir pagājuši aptuveni 40 gadi, un kuri man ir tiešām ļoti skolojuši, ļoti mācījuši. Daudz, un es arī pat esmu mainījusies kā cilvēks, kā personība, kā sieviete. Un ja man kādreiz savā profesionālajā lauciņā likās, ka man ļoti vajag to burkānu vagas galā, nu kaut kā tā es redzēju šīs lietas, tad šobrīd savā vecumā es esmu vienkārši laimīga, kad es zinu, ka process ir krietni fašāks. No tā brīsniņa, ka tu to sēklu dzeni zemē un pats laisti kopi, un tad redzi kāda krāšņa puķa tur vispār gala rezultātā izaug. Un tas patiešām man ieliksmo un dāvā šo sajūtu. Es esmu sapratusi, ka īstenībā, pateicoties manai superīgai komandai un manam darbam, mēs darām to, ko es gribēju darīt 5 gadu vecumā. Tātad šādi es mīļoju to pasauli, jo tas būtu jocīgi piekrītēt, ja es ietu katru samīļot. Bet caur to prieku un iedvesmu, ko es ceru, ka mēs dodam no sirds uz sirdi, es tiešām mīļoju cilvēkus. Un mana šī atziņa, ka es esmu sapratusi, ka es tā horizonta, goda vārds vienmēr ir kaut kas vēl. Tas dzīvi padara tik ļoti iekārojumu, tāpēc, ka es zinu, ka vienmēr ir iespēja kaut kur vēl doties, kaut kur attīstīties, pilnveidot sevi, citus, kaut ko darīt lietas labā, lai pasaulē skaistais ir vairāk nekā tās negācijas, kuras es arī redzu, bet es uz viņām neieceklējos, vēlos doties par to skaisto ceļu. Nu, lūk, un tas to dzīvi patiešām padara ārkārtīgi iekārojumu. Jūs arī ļoti labi ziniet, kad arī intīmajās attiecībās bez iekārs un kaislas tās ir vienkārši mehāniskas darbības. Un es izvēlos dzīvot tā, izvēlos strādāt tā, ar iekāru tā, lai man dega acis par to, ko es daru. Es gribu darīt to, kas man pašai sagādā baudi. Jūs redzējāt, tie bija Skudras metropoles darbi, kas gan bildītais ir šis krāšņais burkāns vagas galā. Bet zem tā viss ir tas smagais darbs. Un kā tad es dzīvoju? Viens no tādiem maniem pamatbaušļiem ir šie trīs burti, ko daudz, kas man jau ir dzirdējuši, zin. Un to es pirmkārt attiecinu arī vispirms uz sevi. Un tas nozīmē pacel mīļā Gundaga savu pēcpusi, atvainojos. Jo brīdī, tad, kad es viņu paceļu, tajā brīdī es ienācu šeit zālē, es kaut ko jau daru. Tas jau ir kaut kā sākums. Un kur tas vedīs, to neviens nezin, bet kaut kur noteikti vedīs. Un tad līdzās talkā noteikti ir jāņem drosme. Un drosmē jāpiemīt ne tikai man un manai komandai, drosmē jāpiemīt tiem cilvēkiem, kuri mums uzticās. Un īstenībā tas sākums par šiem nestandartu projektiem, man ir jāsaka liels paldies Jurim Žagaram, kurš Cēsu mākslas festivāla laikā, tālajā 2013. Gadā, man tiešām uzticējās un ļāva īstenot šos projektus. Mēs radījām pirmās nepieredinātās vakariņas. Un pārdevām biļetes 3 dienās, un tagad klausieties arī interesantākais. Un tajā brīdī es esmu ar bērniem kolkā jūras malā, un man zvana puiši un saka, nu tā, pietiek tev sēdēt jūras malā, brauc kaut ko domāsim, ko darīt. Jo mēs nopārdevām biļetes vēl nezinot uz ko. Absolūti nezinot, to nezināja ne apmeklētāji, ne mēs paši radītāji. Vienvārds sakot, mums nebija atpakaļ ceļa. Bija jābūt šai drosmē iet doties tālāk un kaut ko darīt lietas labā ar vislielāko atbildību, kādu vispār mēs spējām iedomāties. Un
Kā jūs redzējāt, tur bija tādas durvis ar rokturi, un man drosmi, man personīgi, tie vienmēr ir neskāpēc durvi rokturi, jo arī, lai es nokļūtu strādāt savā jaunības laika iekārojumajā profesijā televīzijā, kā man to brīdi šķita ļoti, es devos mācīties uz kursiem pie Natālijas Ābols, un mūs izmeta kā tādus kaķēnus Rīgas centrā, un teica, taisiet sižetu, nezinot kā, ar ko, kur, Un man tiešām negribējās taisīt ielu intervijas vai doties uz tirgu, taisīt sižetu par puķēm, un es sapratu, es gribu darīt kaut ko jēgpilnāku. Tobrīd bija tāda akcija par mazajām slimajām sirsniņām, un es izdomāju, es braukšu uz Gaiļazaru, sēdēju pie profesoru Lāča durvīm, un skatījos, es vēl tagad redzu, kāds tas rokturs ir, joprojām redzu, un domāju, es nospiedīšu viņu, ieiešu svešām, absolūti svešām cilvēkam, pārliecināšu, ka man vajag sižet. Un es saņēmu visu savu duši, es domāju, ja es neiešu, es te palikšu, un es te varbūt palikšu ilgi tajā uzgaidāmajā telpā slimnīcā. Un es devos iekšā, un ziniet, Lācis man ne tikai sniedz interviju, viņš man ielaida filmēt mazos bērniņš, tos mazos kunkulīšus, un atļāva to izdarīt man nezināmam skuķēnam, tobrīd pat panorām tur netika filmēt. Es atnācu ar burvīgu sižetu, ko arī ētrā parādīja, un šis ir tāpēc šis stāsts par drosmi. Es tobrīd sapratu, ka tad, kad es nospiežu durvi roku tur vienu, es tieku tālāk pa nākamām durvīm. Un šobrīd man, protams, visgrūtākie, nu, tie durvi rokturi ir tie, kas ved uz grāmatvedību. Jo sameklēt līdzekļus, jūs saprotiet, tas vienmēr ir tā, es lieku roku un domāju, sanāks vai nesanāks. Tā kā šis ir stāsts par rokturiem. Un kā tad es pati dzīvoju un es raugos no citas skatu punktu uz daudzām lietām un atkal stāsts no bērnības. Var jau būt, ka man kaut kāda inspirācija ir bijusi tad, kad es maz būdam netiku mājā no skolas un man nācās sēdēt daudz stundas pieturās un tobrīd nebija par laimi mobilo tālruņu un nācās kavēt laiku kā nu protu un es lasīju uzrakstus uz kioskiem un veikaliem tur cepumi, imu pēc konfekta setkafnok no tā laika, ziniet, es protu runāt no otras puses. Man ļoti gribētos kādreiz auditorijā sastapt kādu, ar ko es varētu spraigu dialogu veikt. No otras puses, jo es pieļauju, ka daudz no jums zina bezgal daudz valodas, vācu, angļu un viss pārējās, toties, jā, man piemīt tāds maziņš, toties foršs talantiņš runāt no otras puses, un tas ir pavēris man varbūt domāšanā kaut kādu citu failu vaļā, jo, ja es redzu galdu, es to absolūti neredzu tikai kā lietu vai dizaina objektu vai simbolu pusdienošanas rituālam. Es tur redzu gan strautu, gan kuģi, ja man vajag. Vienmēr sakot, es tur redzu visu to, ko man vajag attiecīgā laikā vai brīdī vai vietā. Un, nu jā, tas tāpēc ir tas ceļš raudzīties no citas skatu punkta un ievērot kaut ko vēl raugoties. Un, lūk, tagad arī iet tas slaids par to, kā es runāju no otras puses, varētu ātri jums kaut ko nodemonstrēt. Nu, pajautāt man kaut ko ļoti ātri. Ātri, Haraldi, vienu teikumu, ātri. Es biju sagatavojies vēlāk. Ļausim auditorijai. Viss tavs laiks ir beidzies. Tālāk jau, protams, tas pats stāsts par to droksmi, uzdrīkstēsies darīt un radīt. Es izvēlos strādāt komandā tikai un vienīgi pati pirmā galvenā īpašība ir pozitīvisms. Ar nigrajiem es nestrādāju, jo vispār jau var cilvēks iemācīties. Un man ir svarīgi, lai tas cilvēks nesaprot tikai tajā brīdī, kas es esmu un kas man pienāk. Un mans darbs ir tikai šeit, un tavs darbs ir šeit. Mēs darām visi viena mērķa labā. Mēs ejam uz labāku savu sapņu piepildījumu tajā brīdī uz attiecīgo darba rezultātu. Man ir ļoti svarīgi, lai tas rezultāts man patīk pašai, bezgals svarīgi. Ja es spēju motivēt savus cilvēkus, lai arī viņiem tas ir, tad tas ir tas bingo, uz ko mēs tiecamies. Un tur neviens vairs neskaita, kurš ir producents, kurš ies pa sarkano paklāju, vai kurš, kā redzēt, Somijas vēstniecībā pagājušā mēnesī, nu, varam galdus, ja vajag sataisīt un, protams, uzkopt grīdu, kas varbūt nevienmēr ir jādara, bet ja tas ir jādara, tad tas ir jādara, lai sasniegtu šo kopējo mērķi. Nākamais, protams, ir, kas ir ļoti svarīgi domāt radoši pāri horizontam, un šeit mums bija tas ārkārtīgi skaistais, tas saldais mirklis, tas bonus, kad aizvadītā gadā mēs tiešām tikām ievērot Eiropā, un stāvējām jau balvu ceremoniju, kāds nezin, tas pasākuma producentiem līdzinās, tā kā mūziķiem Grammy balva, un mēs bijām ārkārtīgi lepni. Pārsteigti, saviļņoti, stāvot starp septiņiem labākiem kultūras notikumiem Eiropā aizvadītajā gadā. Un, ziniet, mums blakus stāv viens, otrs, trešais. Visiem ir budžeti 3 miljoni, 4 miljoni, 5. Un mēs
gandrīz bez budžeta. un šī sajūta ir ārkārtīgi tāda jauka un dīvaina. Nu, tu pat nesaproti, tu esi Sprīdīts vai Dūlais Daugtē pasaulē. Toties mums vienīgiem žūrī aplaudēm prasas, kurus to var nopirkt biļetes. Un mēs tajā brīdī saprotam, yes, tātad mēs spējam vēl runāt ar cilvēku prātiem un sirdīm arī tajā absolūti pārblīvētajā tehnoloģija laikmetā. Un ko arī mums šie, mūsu nozares profesionāļi norāda, ka mēs ieviešam jaunas vēsmes savā industrijā vai savā vispār darbības profilā. Un tas, protams, arī loģiski arī šāds apbalvojums spārno. Mēs saprotam, ka mēs strādājam ne sev, mēs strādājam cilvēkiem, mēs strādājam tam, lai tā pasaule iet uz kaut ko jaunu un mainītos. Un mēs spējam konkurēt vēl šobrīd ar visu pārējo ar tiem 5 miljonu budžetiem un spējam konkurēt arī, protams, ar tehnoloģijām. Cik ilgi to neviens nezin, bet šobrīd mēs spējam vēl runāt no sirds uz sirdi. Un jā, lai mēs nonāktu līdz šim skaistam mirklim, kurš, protams, ir tikai vienīgi saldais ēdiens, neskatoties uz to ārprātīgi melno darbu, mēs, protams, ļoti daudz eksperimentējam, ļoti daudz. Ne visi eksperimenti iznāk, ļoti daudz neizdodas. Toties, ja mēs neeksperimentējam, mēs nevaram atrast jaunus veidus, nevaram mainīties, mēs paliekam tajā ceļā, kurā mēs esam. Un tāpēc mans tāds, nu, es nezinu, sauciet to pa jājumzirdziņu, sauciet par triku, Tā ir tāda sinerģija. Miksēt nozars. Šodien klausoties dažus lektorus, arī dzirdēju arī jau šīs atziņas. Iet tālāk par savu ierasto lauciņu. Es saucu tālkā ļoti daudz scenogrāfu, dizaineru, pavārus, horeogrāfus, mākslinieks gleznotais, jebko, kuri spējīgi miksēt nozars. Tā rezultātā, teiksim, šeit ir redzama dizaina Maltītē 2015. Gadā. Ir tapušas ēdamas lampas, un droši vien, ka nav daudz tādu ēdamu lampu, kuras var spīdēt visu Maltītes laiku, kuras beigās cilvēki var arī apēst. Un tādā veidā rodās šīs jaunās inovācijas, kas mums pašiem paver vienkārši lielisku redzeslauku, paver šo horizontu. Mēs saprotam, ka ir vienmēr iespēja iet kaut kur tālāk. Un jā, mēs provocējam sevi un citus, jo arī tā mēs iegūstam jaunu pieredzi. Vai nu dodot tur cilvēkiem šajos gastronomiskajos projektos 10 vai 20 cilvēkiem maltīt, baudīt ar vienu dakšu vai barojot vienam otru, un kas latviešu mentalitāte ir ļoti grūti un nepieņemami. Veicam dažādas procesus un, protams, izmēģinam to arī uz sevi, lai saprastu, kādas ir šīs robežas, cik lielā mērā stereotipu uz mums iedarbojas, cik viegli vai grūti mums pārkāpt kaut kādas robežas pāri. Tā kā šis ir viens no punktiem, kurš arī mums paver, protams, pavisam citu redzes, lauku skolo, mūsu māca mūsu. Un man personīgi ir pašai ļoti svarīgi saglabāt vērtības, radot jaunas formas, jo es pārstāvu viedokli, ka bez pagātnes tomēr nav nākotne. Un ja aizvadītā gada rudenī, nezinu, kāpēc man likās, ka šausmīgi jāceļ gaismā dzeja. Nu, likās tā, un viss nevarēja vairs pēc tā dzīvot. Un es saprotu tāpat arī sevi, ņemot vērā, kad es nespēšu sēdēt salonā kā 18. Gadsimtā stīvu muguru 3 stundas klausīties dzeju un sameklēju dzejniekus, un viņi saka, mēs paši to nevaram. Tātad tas nozīmē, ka dzeja kā dzeja ir vērtība, taču jāmeklē jaunas formas, kā iedarboties uz mūsdienu cilvēku. Un mēs šo dzeju radām caur ekspresīvu kauju, caur degošām vīnglāzēm, caur levitāciju, caur visām iespējamām lietām, atņemot pirmkārt telefonus, to dariet noteikti, ja jūs gribat, lai cilvēks ļoti ir tajā procesā, ko jūs vēlat viņam sniegt. Un tad, ka pēc šādiem pasākumiem, šiem nestandarta pasākumiem, cilvēks 21. Gadsimtā augstā oktobra vakarā dodās mājā un atsaka taksi, lai ietu pāri Vanšu tiltam, man pašai tā pavarās tiešām tāda izbrīns, kā tā var būt, jo viņš grib palikt šajā dzejas sajūtā un nākamā rītā man atsūta bildes, kur viņš ir nopircis grāmatu veikalā dzejas grāmatu. Man liekas, jā, yes, mēs izdarījām to, ko gribējām. Mēs aizvadījām to dzeju līdz viņa prātam un sirdi tikai ar jaunām formām. Un līdz ar to jau nākamam arī rodās interese par to. Un tāpēc ir šis slaids mans nākamais, kad es tiešām vēlos strādāt jēgpilni, lai tam ir kaut kāda nozīme, tāpēc bez satura arī neiztikt. Taču ir jārada klāt šis interesantais piedzīvojums. Jūs paši redzējāt, kā šodien lektori uzstājās, kad ir interesanti, kad nav. Saturs visiem, es domāju, ir ļoti vērtīgs, vai ne? Bet jā, ir ļoti svarīgi dot šo formu, jo mēs dzīvojam 21. Gadsimtā visi, mēs vairs nevaram gribēt to, ko gribējām pirms laika. Un inovācijas, ja nāk klāt, tas ir
vienkārši lieliski. Tas nozīmē, ka mēs paplašinām to savu redzeslauku un horizontu. Un paši maināmies un paši augam. Un arī mums tad tas ir interesanti. Un skaisti, tas absolūti nav mans nopelns, tas arī nav jūsu nopelns. Tas vispār nav mūsu nopelns, tas ir mūsu senču nopelns, tie ir gēni. Un par to mēs saņemam šīs superīgās apbalvojumus vai atziņas, kas mums pārno, kas mums nu, nopajā, un mēs paši jūtamies forši, ka mēs to darām. Bet īstenībā tie ir mūsu gēni, jo tajās citās valstīs man vienmēr to uzsver. Kā jums tā sanāk tik estētiski skaisti? Un tad man tiešām liekas, es pastos uz tiem saviem cilvēkiem, komandas biedriem, es saku, nu ģēni, jūs man esat super. Nu tiešām, jo ja es redzu citus blākus darbus, man ir ar ko salīdzināt. Tā kā, ja šīs visas sakrīt, šie pieturpunkti, tad viss ir vienkārši bingo un noslēdzas to visu ar šādām savām trim atziņām, pēc kurām es pati dzīvoju, ka dodas devējumā dodas, es pēc tās dzīvoju un tā tiešām ir, ticiet. Otrs nedaudz, nes uzsveru nedaudz aizbraucis jumts, pavar vairāk zvaigžņu un tā kā bija, tā vairs nebūs, tā kā ir, to vienmēr var mainīt, tā ir man pēdējo laiku atziņa arī sev pašai, jo tas tiešām tā ir pagātne neatgriezt, bet tā kā ir šobrīd, to mēs varam mainīt. Un es šobrīd arī jums it kā varu teikt paldies, ka sēdējāt telefonā, uzmanīgi klausījāties, mani es jūtu priecīga. Otkārt, varu teikt čau un varu vispār atvadīties no jums ar tādām savām prieka bumbiņām, kuras es pielietoju pēdējā laikā pasākumos arī salūtu vietā. Pirmkārt, lai ir prieks, un otkārt, tāpēc, ka es arī nevēlos pa dzīvi ripot, kā vienkārši bumbiņa vienkārši ripot, es vēlos doties atsprīgā lidojumā, jā, es sasitīšos, uzmanieties pirmā rinda, jā, esiet vērīgi, jūs drīkstiet aiznest viņus mājā bērniem, viņi vismaz būs priecīgi, ka jūs pārnesāt kaut ko, un šis atspēriens jums dod man arī daudz lielāku lidojumu sajūtu, tā kā, lai tās prieka bumbiņas iet tautās, uzmanieties, jā, viņas jums kur kaut kur kritīs, ķerat, un lai jums forši iedvesmaši un radoši projekti, kuros mums visiem tikties.